Labrīt! Saulains ir sācies šis piektdienas rīts visā Latvijā, un tas ir arī silts, salīdzinot ar dažiem iepriekšējiem gaisa temperatūru. Šobrīd Kurzemē ap 14-16 grādiem, valsts vidienē 15-17 grādi, vietām austrumos vēsāks ap 10-11 grādiem un pūš lēns dienvidu austrumu vējš. Arī diena būs saulaina, bet tad vējš pieņemsies spēkā visā valstī no dienvidiem brāzmā sasniedzot 10-15 metrus sekundē, un vakarpusē Kurzemē pietuvosies negaisa zona, vēlā vakarā tā sasniegs arī valsts centrālo daļu, tātad Kurzemē daudz vietas stipras lietus ar pērkonu, iespējams arī spēcīgām vēja brāzmām, un gaisa temperatūra šodien Kurzemē būs 25-29 grādi, valsts centrālajā daļā līdz pat 30 grādiem karsts, un kā jau vakar ziņot, šī būs pēdējā diena šogad, kad temperatūra sasniegs 30 grādu atzīmi, un austrumos 25-27 grādi, medicīniskais laiktips otrais labvēlīgs. Rīgā arī pārsvarā saulains laiks, bet vēlā vakarā galvaspilsēta sasniegs lietus ar negaisu un temperatūras svārstīsies ap 30 grādiem, dienvidvējš brāzmās līdz pat 13 metriem sekundē un vēl īs par dažām turpmākajām dienām. Nākamajā naktī stipras lietus daudzviet, īpaši valsts austrumdaļā, turklāt ar pērkonu negaisu, un arī dienā ik pa laikam lietus austrumos pērkonu negaisu, un rīt jau būs kļuvis vēsāks 19-24 grādi, savukārt svētdien temperatūra vēl zemāk, lielākajā valsts daļā tikai ap 16-19 grādiem, šur tur Latgalē līdz 21 grādam, pārsvarā apmācies lietains laiks, bet nākamnedēļ atkal kļūs saulaināks un siltāks.